Ar jaunu Škoda Octaviju mēs esam jau pazīstami. Esam ar to veikuši vairākus testa braucienus, tomēr šajā reizē mums ir kāds jaunums. Jautāsiet kāds? Lai uzzinātu atbildi šo jautājumu, uz šo auto mums būs jāpaskatās no sāniem vai no aizmugures. Dāmas un kungi, atļaujiet iepazīstināt. Šī ir ietilpīgākā Octavia versija – Octavia Kombi. Un, lai brauciens ar šo auto izdotos jautrāks, ceļā ar to dosimies kopā ar Nacionālā teātra direktoru, režisoru un aktieri vienā personā – Jāni Vimbu, kuru noteikti atceramies arī no ekrāna lomām, gan kā basketbolistu Jāni Lidmani no filmas Sapņu komanda 1935, gan britu slepenā dienesta virsnieku Rudolfu Silarāju seriālā Sarkanais mežs. Protams, Jāņa daudzajām aktiera lomām teātra izrādēs – Cilvēks Karamazovs, Svina Garša, Mirušās dvēseles, Pieaugušie un citās – pašlaik pāristāv teātra vadīšanas loma. Ir gaidāms jauns karš. Un šoreiz mūsu pusē būs gan briti, gan ieņķi. Man karša beidzies. Nē, Vito. Īstais karš tikai tagad sākas. Ko tu gribētu izpētīt? Kas ir tāds vēl neapgūtais? Zvaigznes? Šeit vai vispār? Okeāna dziļumi, nu, paņemam plašāk, tagad, varbūt, jaunas teātra formas, tas droši vien tas, pie kā tu strādāji. Jā, pie tā mēs patiešām strādājam, patiešām meklējam, un es esmu pārliecināts, un esmu atradis tādu cilvēku, kas dzird mani, ka jā, bez meklēšanas nevar atrast, nevar atklāt neko jaunu. Man ļoti, ļoti baili no dziļiem ūdeņiem, ļoti, ļoti, lai gan es normāli peldu, man ļoti baili, bet man ļoti, ļoti patīk. Rāda televīzijā, es pats neesmu snorkelējis, bet rāda tās zilos ūdeņus un tos koraļus, un ka tur tās zivs. Es šo gribētu piedzīvot tiešām. Bet visdziļākajā ūdeņa, manuprāt, ir cilvēks. Un tas man patiešām interesē, tieši tāpēc es nodarbojos teātru, un es ticu, ka lielākā daļa tie, kas teātrī strādā un cīnās par kaut ko, viņiem interesē cilvēks, mūsu daba. Mūsu nedaba kā kurā izrādē. Kamēr Jānis vēl brauc un iepazīst jaunās Octavia kombi aprīkojumu, pastāstīsim, kas noteikti būtu jāzina par šo auto. Ja nu gadījumā bijāt palaidis garām šo faktu, Škoda jau daudzus gadus pieder vācu autobūves kompānijai Volkswagen. Un raugoties uz Octavia no tehniskā viedokļa, atradīsiet tajā daudzas līdzības ar kompakt klases karali Golf. Octavia ir ietilpīgs auto. Pat standarta hatchbacka versijā tā bagāžnieka tilpums ar nenolaistiem sēdekļiem ir 600 litru, un kombi tas ir vēl lielāks – 640. Ja nolocīsiet tā aizmugurējo sēdekļu rindu, iegūsiet 1700 litru lielu telpu, kurā pārvedāt mūzikas instrumentus vai milzīgus dzīvniekus. Ir gana ietilpīgs. Runājot par dzinējiem, jaunajai Škoda Octavia ir pieejams milzīgi plašs spēka agregātu spektrs. Sākot jau ar klasiskajiem benzīniekiem un dīzeļiem, ja vēlaties taupīt gan naudu, gan arī dabu, tad ir pieejami saspiestās gāzes jeb CNG dzinēji, par kuru ekonomijas, starp citu, mēs arī paši pārliecinājāmies praktiskajā testā. Tāpat Octavia ir pieejama pushibrīda un arī plug-in hibrīda versijā, un šajā gadījumā nelielas distances iespējams veikt arī ar 100% elektropiedzīvi. Šis auto ir kļuvis modernāks. Tas ir teju piebāsts ar digitālajām tehnoloģijām. Piemēram, jaunums ir šī skārienjutīgā zona pie navigācijas ekrāna. Ar pieskārienu šai joslai var pagriezt audio skaņu klusāk vai skaļāk. Instrumentu panelis ir digitāls, automāta versijā pazudis klasiskais ātrumkloķis, un ir arī lērums dažādu asistentu. Aklās zonas sensori, joslu maiņas asistents, adaptīvā kruīza kontrole un atpakaļ skata kamera parūpēsies par jūsu drošību mirkļos, kad iespējams pats būsiet zaudējis modrību. Bet nu atgriežamies Škoda Octavia kombi salonā, kur mūsu viesis, Nacionālā teātra direktors Jānis Vimba, aizdomājies par savu braukšanas stilu. Ai, nu, man tā kara patīk, man patīk sporta auto, man patīk loģiski, bet nu, tā ar prātu padomāju, nu, cik reizes nedēļā, cik reizes mēnesī mēs to izmantotu. Nu, es braucu arvien vairāk kā opis, kruīza kontrole es uzlieku un viss, un it sevišķi, ja man vēl ir priekšā distance ieturētājs, šai mašīnē es redzu, ka ir brīnišķīgi, es mēs tuvāk viņai netieku. Ātrāk karsts nevar braukt. Galvenais lietas iepriekš braucošais ietur visas noteikums, nu, tā kā, lai nepārkāp ātrumu, tad mēs ap divi braucam tā kā vajag. Ko nozīmē braukt kā opim? Nu, tā, kā tu to saredzi? Tas ir tā, ka nemaksāt par ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumiem. Tad jau opis ir labais priekšzīmes nesējis. Absolūti, es tikai par. Jā, sākumā bija tāds wow
ir pāris jauninājumi, kas nav manā auto, un kas ir feini. Nu, ir kaut kas, kas iet priekš un kas man palīdzētu. Sēdēt ir ļoti ērti, pat tiešām ir ļoti ērti. Veins ir forši. Gribētos teikt, ka šeit ir ērtāk, protams. Pirms 15-20 gadiem Škoda man neapmienāja. Es pabraucu, bija iespēja pabraukt, nē. Ir gājis laiks uz priekšu, cilvēki ražo labākas mašīnas, ir iemācījušies kaut ko, un tagad ir tas, kas man apmierina, jā. No mašīnās tehnoloģijas jau tur nāk un iet visādas, nāk elektriskas, nāk gāzes, nāk kaut kas cits, bet kas tev garšo labāk? Dīzelis, gāze, benzīns? Vai tev tur tā nav tikai reliģijas jautājums? Zikā man ir bijis viss. Man ir bijis gāze, man ir bijis benzīns, ļoti jaudīgs benzīns. 27 motors BMW vecais, trešais. Tad man ir bijis benzīns, Mazdai, tad ir bijis dīzels, Hyundai, un tad Škoda arī ir dīzels. Man nav iebildumu ne pret vienu auto tādi, kādi dīzeļi mūsdienās nāk. Es saku, jā, dīzeli. Elektrība? Elektrību neesmu izmēģinājis, bet pat tiešām ļoti nopietni es domāju par to. Nu, zini, bet šitais man ir kaut kas tāds, kas man patīk. Jo manam tomēr ir tāds riktīgs verits, ar ko pārslēgt savu traktoru. Tad šis ir kaut kas tāds, ko, nu, man liekas, sen un visām mašīnām vajag mazu, vienkārši pogu, jo tas jau patiesībā ir vienkārši komandas došana, uz kurien mēs dodamies priekš vai atpakaļ. Nu, šeit savukārt garā aste, latviešu praktiskā templis, pielūksmes, vagons, universāls. Nu, tas ir, nezinu, arī to kā tādu latviešu praktiskā pielūksmes objektu. Es novēroju, vai nē? Skūtiņas tā saucamās, jā. Absolūti. Tā skaņa, ko piemina, ka tur nāk skaņa un traucē, beidzēt, nu, mūsdienās tas galīgi vairs nav objektīvi. Vairām kārtām tu vienmēr var ielikt kaut ko, kas reti, bet tev palīdz. Un tas gadās. Un tieši tāpēc es arī Škodu šobrīd, šī brīža Škodu izvēlējos, jo man viņi ir septiņvietīgi. Es laiku pa laikam izceļā aizmugurējām tās papildus vietas, un, ja nevajag, tas savukārt man ir telpa, kur kaut ko salikt. Un es tiešām, nezinu, ielieku kartupeļu mājas, tiešām ievedu. Nu, tad ir lauki, tad ir praktiski apsvērumi, tad viņi arī ir. Nu, tad... Es domāju, ka ģimenēm ar diviem bērniem ideāli. Varbūt nedaudz pa šauru būtu, nezinu, braukt uz mēnesi, uz ārzemēm, ja. Bet ģimenēm ar diviem bērniem brīnišķīgi. Ar vienu bērnu vispār izcili. Var vēl veco mammu paņemt līdzi. Šeit ir vieta. Man ir 1,90 m. Man ir kājām vietas, un es vēl galīgi neesmu atšķirots atpakaļ. Kā tu vērtē jauno Octavia kombi? Man viens stabili, 8 stabili. Tā kā man nedaudz pārsteidz, likt arī kaut kādu 8,5-9. Diezgan patīkami pārsteidz šīs mašīnas. Es nezinu, vai tas ir daudz vai maz, salīdzinot ar citām mašīnām, ko jūs vērtējat, bet man apmierina. Es saku, es laikam esmu kaut kādā tādā dzīves posmā nonācis, kur es esmu kļuvis mazāk piekasīgs un svarīgi, kā šī mašīna darbojas, kā viņa man klausa, kas ir nemazāk svarīgi arī direktoriem, cik viņi tērē degvielu. Es jau paspēju paskatīties, tas ir patīkami redzēt 5,5 litrus pilsētā. Tas ir ļoti, ļoti patīkami, it sevišķi ilgtermiņā. Ja tu nobrauc ar iepriekšējā mašīnu, nobrauc 100 000, nobrauc un tu to jūti. Tev kabatā ir vairāk naudas. Raidījumu piedāvā Auto Duels. Eļļas, autokosmētika un autoķīmija, kā arī aksesuāri tavam auto. Un automobiļu vēstures datubāze Auto DNA.